Beidzot ir pienācis laiks, kad es pirmo reizi dzīvē izmēģināšu dry age steiku, kas ir nogatavināts steiks 45 dienas. Šodien ir svētki, jo ir beigusies liela decembra sezona. Čā mazlīt. Mēs mēģināsim cept šo te smalko steiku gabalu. Tas ir dārgākais gaļas gabals, ko savā dzīvē es jebkad esmu nopircis. Kilogramu cena 45 eiro, man viņš maksā 33 eiro šis te gabals. Liela mēģināsim cepiņu 3-4 minūtes no katras puses, jo gabals ir ļoti biezs, tāpēc arī tāda temperatūra. Protams, labāk būtu, ja būtu gāzes plīts, bet no šeit ir tikai elektriskā, tāpēc mēģināsim šādā veidā izcept. Pusi cepšanā mēs pievienojam sviestu un arī ķiploku, lai dažādot šo te garšu. Pirms tam es neesmu licis nekādu garšvielas un tagad es līdz klāt pīpars. Sāles liku pašās beigās. Nedaudz arī pasvilnām maliņas, ja, lai būtu arī tauku maliņa. Izcepusies forši un redzam jau ļoti zeltains smuks ir. Tā saka, nav īsti līdz galam skaidrs. Cik ilgi cep, jo tomēr liels gabals lielāk kā parasti izcāp, bet nu jā, šobrīd tomēr tur būtu ļoti labs rezultāts. Uztāds ir pipars un tūtrī sāli visu. Uzlēsim visu sviestu pamērķīti. Gaļa iegūst tādu nelāku. Ir tāds to ķiplociņu vienmēr var bišķīt pamērdzēt pa gaļu. Parasti tā klasiskā recepte ir, ka liek gan vai timijānu vai rozmaiņu, bet šoreiz, par cik tas gaļas gabals tik smalk, tas vienkārši ir tikai sāli. Pipars un nedaudz ķiplotiņš un sviests. Nu, izstāsts, ka būs gatavs. Ņemsim nost. Vienmēr steiks pēc gatavošanas nedaudz jāatpūtīt. Šobrīd steiks atpūtīsies pāris minūtes, un tad mēs viņu liksim griezis. Es ceru, ka nebūs ne pa jālu, ne pa cīru. Jā, izstāst, ka ir izdevies tāds, nu varētu teikt, medium, jā, medium rare. To taču nav, bet ir nedaudz rozā apakšiņa, tas ka ir, tas ir medium, nav ļoti izsēst, bet tā kā ir ok. Un tūlīt tās arī garšāsim, kā nu tad esi garšojas. Kā tu nu izdevies? Manuprāt, ir ļoti labi. Nu, gala verdikts ir tāds, tas bija foršs piedzīvojums, noteikti tik liela gaļas gabala nekad nebija cepis, bet vai es jūtu nenormālu atšķirību no tā, kā garšo parastais dārgais, ja nevis super dārgais. Grūti pateikt, nē, man garšoja. Varbūt nākamreiz būtu nedaudz mazāk jāpacep, jā. Šoreiz es cepu tādā, varētu teikt, šoreiz es cepu elektriskajā plītī, kas man savā būtībā nepatīk, jā, jo ar gāzi daudz vieglāk kontrolēt liesmas stiprumu un karstumu. Bet jā, katrā ziņā viņš bija garšīgs, viņš garšoja citādāk, noteikti citas garšas nianzes, kuras es ēdu pirmo reizi. Droši vien, ka vēl kādreiz pamēģināšu, varbūt kādu citu gabalu. Protams, ka šo steiku var gatavot uz svētkiem vai kādā īpašā brīdī, kad gribas ko citādāk un nosīt ekskluzīvu. Jo tas steiks, nu, domāju, ka jebkuram cilvēkam tas ir diezgan dārgi.